Lūdzu, ir noslēgta sekcija. Tad teikšu tā, ka nu, tie, kas ir regulāri nākuši uz mūsu ikgadējām, nu jau piektā, uz mūsu ikgadējām konferencēm, tie zina, ka es ne par ko citu kā par cenu kā nerunāju. Ja? Es tikai par cenu, par cenu, par cenu. Katru reizi, kam višķiņ cilvēkā tādā rakursā varbūt, lūk, un šoreiz netipiski man, es atgriezīšos pie ekonomiskām lietām, nu, pie tādām višķiņ teoretiskām lietām un skaidrojumiem. Tas nozīmē, ka ne nav nekādi tā kā svaigi skaidri un dati, kā teiksim, manas kolēģis tikko rādīja, bet vairāk gan atgriežoties pie tur, teiksim, ekonomiskās domas ja, un pie dažādu pētnieku secinājumu. Nu, lūk, tad runājam šodien par cenu kā par ekonomisko kategoriju. Tad, ko, kāds bija tas mans mērķis? Principā šodien es jau tikai dalīties atziņās par cenu kā ekonomisko kategoriju. Jo tas, ko es izdarīju, bet tiešām apkopoju savus tos visādus iespējamos iepriekš veiktos pētījumus un saliku kopā gan šo te cenu nozīmi, kas no kurā darbā ir tiks uzsvērts, ka, kāpēc tā cena ir nozīmīga, kāpēc par viņu ir jārunā. Pāris definīcijas, ja, kur arī parādās dažādu autoru viedokli. Un, protams, arī šo te viedokli par cenu un par tās veidošanas principiem. Ja, tā kā, lūk, es centos būt gan tuvu zinātnē šodien. Ja, mazāk praktiski, bet vairāk tā būtu no šī rakurs. Tā kā es ceru, ka visus nu, neiemizināšu ja, pēc iepriekšējām savām kolēģiem. Nu, lūk, atkopojot šos te dažādos viedokļus par cenām un par to, kāpēc cena lūk ir nozīmīga, kāpēc par cenu ir jārunā, nu šādi atsevišķi, es nesaku, ka tie ir visi viedokļi, es saku, ka tie ir daži, tad izvilkumi, lūk, tad pirmkārt jau atziņa par to, ka tirgus ekonomikas saimniecības pamatā ir maiņa, un maiņa tiek realizēta ar cenu starpniecību. Ja? Cena ir visas preču un pakalpojumu saimniecības mehānismu regulātors. Atsaukoties uz to, ka cena ir šis aktīvais instruments. Cenu sistēma nosaka ko, kā un kam. Jā, tad vēl viena no tādām atziņām, jā, jo tāpēc, ka veidojas šī te cenu struktūra, kas atspoguļo dažādu šo te preču un pakalpojumu vērtību sabiedrībā kopumā. Tirgu neatkarīgais, mainīgais ir cena. Pieprasījums, piedāvājums atkarīgiem, mainīgiem. Jo viss sākās ar cenu. Tā beidzās ar cenu. Viena no sarežģītākajiem tautsaimniecības vadības ekonomiskajiem instrumentiem, jo tad cena ir tā, kas tika saved kopā valsts pārvalde ar uzņēmēju, uzņēmēju ar patērni. Tā veido to sarežģi. Cena kā refleksa sistēma, jo cena no vienas puses darbojas kā efektīvas izvēles kritērijas, kas attēlo mūsu uzprātās zināšanas, mūsu izpratni par vērtību. Un cenām ir jāveido tirgus apstākļi. Ja? Kā jau es teicu, šie ir tikai daži no, tādām, no tādiem skatījumiem vai atziņām par to, kāpēc cena tiek uzskatīta vai jāuzskata par vienu no tādām spēcīgām ekonomiskām kategorijām. Atgriežoties pie definīcijām, ja? Tātad cena tiek traktēti dažādi, un atkal jāsaka, šīs nebūs visas definīcijas, šeit būs tikai dažas, tāpēc tā viesu, ka tu varbūt radīji. Lūk, tad viens no viedokļiem, es atļāvos sākt ar valodi, tāpēc cik mēs šodien tā kā atzīmējam arī šī mūsu ekonomista jubileja, tad viņa darbā ir sākt ar šādu definīciju, ka cena tas ir maiņas objekts, maiņu preci, kas par kādu tirgu iegūstamu lietu tiek dotu maksā. Vēl pāris viedokļi, tātad Marks skalas cena ir preciem atrealizēta darba naudas nosaukums. Debre, kas ir viens no ekonomikas, arī tad matemātiskās ekonomikas pamatlicējiem, viņam ir darbs par vērtību, par vērtības teoriju, lūk, viņš saka, ka preces cena ir summa, kura tagad tiek maksāta par preces vienības vēlētu pieejamību. Katrai precei ir pakārtots reāls skaitlis tās cena. Tā kā parādās viņam tas matemātiskais tā reālais skaitlis. Ja? Lūk, vēl atsevišķi viedokļi. Viens arī no tādiem Krievu skolas pārstāvjiem, kas Ansevs teica, ka cena noteikti atlīdzība par preci cenas,
kategorija izpauž kā sabiedrisko attiecību kopums, kas eksistē starp preču ražotāju attiecībām uz viņu, uz viņiem piederošo preci. Un viena no arī Krievijas, tiksim, skolas pārstāvēm, kas ļoti daudz pētījis ir tieši cenas jautājumus, viņai arī šī te viņas darba grāmatas ir tieši par cenām to veidošanu. Tad cena ir preču pakalpojumu un resursu, kas apmaiņas procesā izteikti nav. Ja? Lūk, līdz ar to var teikt, ka nu, lai nu varbūt šie viedokļi atšķirās un tās definīcijas ir nedaudz atšķirīgas. Tad viennozīmīgi, kas šeit parādās, tā ir atziņa, ka cena ir ar naudas palīdzību izteikti preces vērtība. Nu, tā vai savādā, bet tur tā vērtības, tā doma ir ietverta tādīs definīcijās, kas atklājas vēlreiz nāks. Tad ir tā, ja mēs tā kā to cenas palīdzību, to vērtību mēģinām parādīt. Te, protams, par šo jautājumu kā var ļoti daudz diskutēt, un ja es saku, tad es domāju, ka tās pārējie gribēs pievienoties šajā diskusijā, tāpēc es neaizdraušos, bet kā minimums divi skatījumi uz vērtību. Ja? Tad ražotājiem, pārdevējiem un patērētājiem. Viens, tādā respektīvi cenā, tā kā vajadzētu ietvert vērtību, bet kā vērtību? Manu kā patērētāja vai manu kā ražotāja vērtību? Ja? Tad no ražotājiem attiecīgi dzani būs šis informācijas avots, un tā informācija parāda kādu informāciju, par izmaksām, cik man tas nu, process kopumā izmaksā. Ja? Lūk, un patērētājam, tad viens no būtiskiem momentiem izdarot šo lēmumu par pirkšanu. Ja? Protams, viņš skatoties uz kaut ko, viņam tikai jāzinās. Ja? Viņam jāsaprot, vai viņš priekš sevis ir nodefinējis, kāda ir tā vērtība. Ja? Un ka viņš viņam tam atvilzē tenī cenā. Lūk, ja kurā gadījumā abiem diviem šiem spēlētājiem cenums tā kā to vērtību atvēl. Nu, ņemot vairāk, cenu pēc būtības, tas ir tāds mans viedoklis, nu jau es varu teikt, jā, es te dalos faktiski ar dažādu pētnieku viedokļiem, ir tāds, ka cena ir sarežģīta ekonomiska kategorija. Būtiska, bet sarežģīta ekonomiska kategorija, kurai ir iekšējā būtība. Un tā iekšējā būtība ir tā vērtība. Un tad viņa ir ārējā būtība. Un ārējā būtība cenai izpaužās kā ekonomisko norišu ietekmēšana. Jā, jo, nu, es domāju, ka protams, varam strīdēties par šo jautājumu, bet, nu, jūs to piekritīsiet, ka cenas ir un paliek viņš tāds aktīvs instruments. Vai es man to cenas, jā, kā te runāju par balošu, balotīgu stāstīju, kad šī te baloša skatījums, ka cenas būs noteiktas, saugas būs noteiktas, jā, kā instruments izmantots, reāls instruments. Nu, lūk, tad šeit ir apkopots tāds šis te cenu funkciju uzskaitīt. Jo tas, nu, ir tas, kur tā ārējā būtība parādās, caur cenas funkcijām. Tad kā tad viņi tur kāds process ir? Lūk, un es tad četri autori apkopoti šeit ir tas pamat iedalījums un paplašinātais iedalījums. Ja? Funkcijas, kā es redzu, ir dažādas. Man ir jāsaka uzreiz, ka es uzskatu, ka tā mēra funkcija, ja, kas var būt ietvert, var sīkāk viņu dalīt kā salīdzinoši vai kā uzsēt, tā ir primāra. Tā ir primāra. Man ir savu vērtību, ražotēm savu vērtību, ja, ko mēs tagad viņu cenā, to iekšēju būtību parādu. Lūk, un tad viss tās pārējās, kas ir saistīts ar procesu ietekmēšanu, regulēšanu, resursu pārdevu un tā tālāk, tās ir sekundārs funkcijas. Ja, tās ir sekundārs funkcijas. Nu, lūk, tad redziet, tur dažādas, tiksim, Gilfano tur pieminējusi tādu interesantu tādu, kur viņi bija cenu veidošana, subjektu interešu sabalansēšana, vai sākās ar efektīvās izvēles kritēri. Ja mēs esam uzkrājuši kaut kādas zināšanas, mēs zinām par procesiem, varbūt kaut ko par tirgu, par precēm, mums ir savs priekšstats par vērtību, un tad tā cena ir tas efektīvais kritērijs, ar ko mēs sākam. Ja? Kā Zemlīkums šo jūs stāstīja, tad zemākā cena ir izvēles kritērijs, kas ko būvēs, piemēram. Ja? Bet efektīvs izvēles kritērijs. Ņemot vērā to, kad atkal atgriežos, ka cena ir sarežģīta ekonomiskā kategorija, un runājot par cenu un par tās būtību un veidošanu, šeit parādās gan šīs te vērtība maiņa un patēriņš, divi šie te, vai trīs šie te aspekti, tad
Man šī bilde šausmīgi patīk, un liekas, ka tā ļoti skaisti parādīts. Tad šis, ir šī filozofiskā konstrukcija, tā ietverot visu. Ietverot to vērtību, ietverot mainas procesu, ietverot patēriņu iekšā. Ja, tā kā sarežģīta konstrukcija, mēs runājam par cenu, kas ir balstīta uz vērtību, kā tādu, uz patēriņu vērtību, uz labumu, ko mums dod tā precīgi patērējot, uz to, kas kopumā sabiedrībā ir nepieciešams, uz to, kas notiek sabiedrībā. Ja? Lūk, uz faktisko pieprasījumu, uz faktisko piedāvājumu un, protams, uz to derīgumu, kas ir saistīts lūk ar mūsu izpratni par to, kādu labumu tad mums tā pēc sniegs viņu papēdīt. Lūk. Tad nedaudz arī pieskatoties ekonomiskās domas vēsturē par to, kā tad cena un cenas veidošanās nekā tēlot dažādās skolas, atkal nav viss, ir drusci. Ja? Pāris ekonomistu un viņu viedokli. Sāku višķirot ar klasisko skolu un ar Ādamu Smitu. Tātad šādas atziņas esmu atradusi. Pirmkārt, darbs ir bijis sākotnējā cena. Sākotnējā summa, kura tikusi samaksāta par visām precēm. Cenu veidošanā izdalās divi stāvokļi. Preces cenu nosaka precē ieguldītais darbs. Cena veidojas no darba izmaksām peļas, procenta no kapitāla, zemes rendes, tas ir nosaka ražošanas izmaksas šo cenu. Ja? Tātad viņš kā nav īsti iedarījis šo galīgo izvēli starp darbu un starp tirgus koncepcijām. Ricardo, lūk, cena ir vienāda ar darbu, kas patērēts ražošanai, plus darbs, kas patērēts kapitāla atjaunošanai. Preces vērtība nosaka darbs un tās retums. Daba nenosaka cenas līmeni, respektīvi rendi. Ja. No, vēl divi ekonomisti, tātad Vekers. Pircēju interesē ne tikai cena, bet arī derīgums. Cenas nosaka pieprasījumu. Gosēnes pircējiem eksistē augstākais cenu līmenis, bet pārdevējiem zemākais. Cena, kas pieņemama abiem, izsaka robežderīgumu vienī. Cenu līmeni, mainas nosacījumu, nosaka attiecības starp pozitīvo derīgumu, vajadzību apmierināt, un negatīvo derīgumu, atteikšanās apmierināt citu vajadzību. Tad jūs redzat, faktiski tenīs skaidrojumos jau parādās, ja šī te ekonomisko skola attīstība, tas, tad, ko viņi, vai uz ko viņi balstās, vai uz kuriem būtu šiem te principiem. Neoklasiskā tad Maršals, cena, savu veidu ekonomiskais magnēts, ekonomiskiem faktoriem saklabājās viens pievilkšanās centrs – cena. Pieprasījums parāda cenu, preču daudzumu un cenu attiecību. Cenai palielinoties pieprasījums samazinās, cenai samazināties pieprasījums sāk. Tas ir tas, ko es studenti vienmēr stāstu. Cena veidojas atbilstoši robežu izmaksām. Svarīga loma cenu veidošanā ir laika faktoram, jo īsā laika periodā galvenā loma ir derīgumam un pieprasījumam, bet reālām izmaksām ilgāk. Cenas veidošanā balstās gan uz objektīvo, tātad izmaksā, gan uz subjektīvo. Tā. Pāris atzīmes arī no Marksa. Cena, šogad es teicu, cena ir precē materializēta darba naudas vērtība. Cena noteic preces vērtību ekvivalentu. Cenas forma paredz preču atsavināšanu par naudu un šādas atsavināšanas nepieciešamību. Preces ražošanas cena ir vienāda ar ražošanas izmaksām plus peļņu. Viņam tur ir vairākas daļas kapitāla un tas viedoklis nevienmēr tā kā drusku cīnišķīts. Varbūt visu neeku ko no šī te, tad viens no arī Krievas skolas, jaunās skolas pārstāvjiem Osipovs, kas arī ir runājis par jauno paradigmu ekonomikā. Nu, kaut ko no visa. Cenās izpaužas vērtība. Cena izsaka labumu ekvivalentu daudzumu. Cena ir konkrēts fenomens, ar ko ir saskarsme cilvēkam. Cena nav ražošanas labums vai faktors, tātad abstrakts faktors. Kas tur nav? Tātad cena nav ražošanas labums vai faktors, tātad abstrakts faktors. Tomēr pietiekami izskaidrojams ekonomiskās sistēmas elements. Cenas lielums izriet no reālā ekonomiskā procesa, tā pilnībā, pilnīgā atbrīvošanās kopumā. Cena tiek fiksēta preču apmaiņā.
tās tiek atzītas, taču nerodas maiņā, lai gan tajā tiek koriģētas. Cenas veido ekonomiskā sistēma, tās kopējās funkcionēšana, tās kopējā funkcionēšana, tās atražošanās rezultāti. Cenu veidošanās ir likumsakarība, un iekšējais cenu veidošanās likums ir vērtības likums. Cenu veidošanās process, neskatoties uz tā atvērtību un realitāti, izmaksas derīgums, retums, piedāvājums, pieprasījums un tā tālāk, ir kaut kur principiāli slēgts, nezināms, neizprotams process. Un balodis. Katras mantas nozīme cilvēka dzīvē ir tās vērtība. Mantas vērtība tiek noteikta salīdzinot ar citām mantām, citiem derīgiem priekšmetiem. Vērtība ir mantas noderīguma samērs. Ir jāizdala lietošanas vērtība. Priekšmeta noderīgums pašam ražotājam un maiņas vērtība. Tirgus vērtība, citu noderīgu priekšmetu daudzums, ko iegūt maiņas rezultātā. Un, ja vēlas izskaidrot tautsaimniecības norises, ir jāvērš pie klasiskās vērtības teorijas, darba vērtības teorijas. Respektīvi, tad veidojot cenas, tā jāpalstās uz to darbos ir patērts ražošanā. Šeit kā nav tieši tas skaidrējums par cenu, bet vienreiz jau valoža definīcija bija pašā sākumā. Nu, un lai būtu uzskatāmi šo te dažādo skolu skatījumus uz to, kas ir jāpēr, kas ir svarīgi, tad šeit tas pētnieks, ja, uz ko tad viņš koncentrē? To savu uzmanību. Merkantīlista pozīcija, tad šī dažādu skolu skatījumus uz cenu tās veidošanos. Lūk, tad merkantīlista pozīcija attiecībā par cenu sistēmu. Pētnieks ir tas, kas kā jomā pēta apmaiņas sfēru, tiešniecību, maiņas procesus. Ja? Lai gan, protams, kad mums ekonomiskajā sistēmā ražošana, apmaiņā patēriņš, sabiedriskās dzīves organizēšana, tas ir viss viena liela sistēma kopumā. Darba vērtības teorijas pozīcija. Tātad, kur tas pētnieks ir pārvietojies? Uz ražošanas sfēru. Darba patēriņš ražošana. Austriešu skola. Patēriņa sfēra. Patēriņš, patēriņa vērtība. Tas ir tas, kas tā jāpēr galvenā. Maršals. Jau uz diāmu sfērā. Ražošanas sfēra un patēriņa sfēra. Abas divas, ņem vērā procesu, kas tur notiek, jālīdzsvaro. Ja? Un tā kā mūsdienu pozīcija, apzinoties, ka tomēr viena liela sistēma, ka procesi viens otru ietekmē, es viens otru ietekmē, ietekmēju cenas mūsu sastarpēju saistību. Tad tam pētniekam ir tā kā jāpēr visus lomas. Ja? Gan ražošanas sfēra, gan apmaiņas sfēra, gan patēriņa sfēra, gan sabiedriskā dzīves organizēšanas sfēra. Lūk. Un secinājumi. Jā, mēs secinājumus un... Tātad, tas mani secinājums. Cena ir komplicēta ekonomiskā kategorija ar savu iekšējo būtību. Vērtības attēlošanu un ārējo būtību ekonomisko norešu ietekmēšanu. Un cena ir daudzdimensionāla ekonomiskā kategorija, kas pastāv konkrētā ekonomiskā sistēmā. Veidojos dažādu faktoru ietekmē, attēlo vērtību gan ražotāji, gan patērētāji, gan sabiedrības, tādā, jā, uztverē kopumā. Un cena ir un būs vienmēr aktuāls jautājums. Tas tā īsumā viss. Jā, es ceru, ka tā kā es tā likumoju caur visām, jo nu šis ir tas jautājums, kas patiešām dažādos pētījumos ir diezgan daudz apskatīts, jā. Vienkārši, kāpēc par cenu ir jārunā, tas ir viens, ko cena nozīmē, kā viņu skaidrot, kā viņu veidot, vajag regulēt, nevajag, tās ir tie jautājumi saistībā ar cenu, kas tiek pētīti dažādu ekonomistu darbos. Paldies, Ieva, tā ir atdozēt man patīk dažādu. Tātad, jūs atsaucāties uz balodžu darbiem, tātad 23. un 30. gadā. Vēl nebija, tad es šī satīkuma kopā, tad tā jaunā grāmatas festē vēl nebija, es gāju uz bibliotēku un lasīju vecā drukā.
bet nu kā kas pie es kaut kā mēs pas. Ir divas, es tagad ne, es paskatīšos, es atliešu pēc tam datoru, es man precīzi pateikšu. Jau uz tautsvērnēc. Abas divas, jā, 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 jā. Mums, mums bibliotekas ir arhīva abas, es mums pateikšu precīzi, es atvēršu, es vienkārši tagad tā baidos. Jā, es tā nezinu. Baidos samalot, čās vecās, es mums pateikšu precīzi nosaukumu, izdevniecību, visu zinu no galvas, tikai nejūtu. Labi, paldies, lūdzu jautājumu. Tā, lūdzu jūs priekšu. Šis referāts saucās cenu tā ekonomiska kategorija. Un kāds mērķis šim referātam? Vispār jau es sākumā parādīju to savu mērķi. Mēs varam atgriezties. Mans mērķis bija šodien. Jā, mēs tur uzliku. Mans mērķis šodien bija. Es teicu, ka es neņēmu, man tāpat ir pētījumi par cenām, un es esmu pētījis, ko uzņēmumu daru, un tāpēc viņi neveido, un kā viņi veido. Es to visu darīju, un citās. Citās mūsu konferencēs par to esmu runājis. Šodien mans mērķis bija patiešām atgriezties pie ekonomijas, pie teorijas, pie šīm definīcijām un dalīties savās atziņās. Jā, paldies, paldies. Es tikai ieteiktu pievienot vēl vienu matricas gabaliņu, kurš ir izrādījies aktuāls visā planētē, kurš varētu tad būt par ilgu spēju. Kā ekonomiskā kara kategorija. Jā. Nu, bet viņi vispār, bet es jau pat visu to pateicu, ka cena ir aktīvais instruments. Vai mēs karojam, vai mēs sakārtojam procesus, pārdalam resursus. Tas jau ir tikai, nu jāsaka tā, ceļa vai mērķu jautājums. Bet kā instruments viņi strādā. Jā. Labi, paldies par iespēju. Tikai viņi pabeigt par to, ka, jo tieši caur cenām notiek ekonomiskā kolonizācija, ja? kur tie, kas pārvalda monetāro procesus, var ar zemām cenām, ienāk jebkurā tirgu un pārņem pirmu un nekritēju darbu spēku. Tie, kas pārvalda monetāros procesus, kuras cenas viņi nosaka? Tie, kas pārvalda monetāros procesus. Un tāpēc es būtu bijis ļoti, ļoti vērtīgi vēl pielikt klāt. Nē, nē, var pielikt, bet mans ir drīz atpakaļ jautājums. Tie, kas monetāros procesus pārvalda, kuras cenas viņi nosaka? Un fiskālos, un vispār naudas radīšanas procesus. Labi, jūs minējāt, kā cenas veidojas, varbūt sīkumos, bet neko neminējāt par biržas spekulantu globālo lomu šajā veidojumā. Tāds nebija šodien mans mērķis. Bet es jau redzu, kur es jau nebija tāds, jo atgriežoties pie cenām, šī ir tā kategorija, kas ir ārkārtīgi plaša apskatīta. Es, ja es nebūtu visas definīcijas salikums, tas arī būtu ļoti gari. Tāpēc es centos tā, nu, kā katru uzspies. Bet vēl citās būtiskās definīcijas. Tāpēc mums tā, kur izbraukt. Jā, labi, to tieši tā, ka jūs pa priekšu sev ar to būtu. Jā, es labi. Jūs varbūt apzināt, no tikai ar jautājumiem vērstīs. No, teiksim, no katra prece pakalpojums, ja, viss tās, no pastāviešanas laikā tiek aplikta valsts aplieta nodokļiem, tur tiešie, netiešie un tā tālāk, ja? Un līdz ar to no cenas, no viena no sastāvdaļām, ja, ir valsts izmaksas, ja? Un teiksim, no sociāli atbildīga valsts, ja, kura tādā, nu, pēc definīcijas, kurā ir lieli nodokļi, ja, tad arī, teiksim, cenu viņas, nu, padācina, nu, paaugstina. Un, ja, tad, nu, kā būtu, teiksim, tās valsts modeļi, kā ietekmē? Cenas. Kā valsts modeļi, bet es jau teicu, ka par to refluxo sistēmu un par to, ka tā ir ļoti sarežģīta vadāma kategorija, jo ka viņi saved kopā visu šīs puses, gan valsti, ja, kas tu tā kā pārvalda procesu, ja, vai nosaka ekonomisko politiku, gan uzņēmumu, kurš tad ražo, ja, kuram ir jānosaka cenu balstoties uz savām izmaksām, un tur iekšā, protams, būs arī darba nodokļa vispārējais, un vēl, protams, pēc tam, kas būs apgrozības nodokļa. Ja? Gan patērētāji, kurš nu, tad izejot no tā, kas viņam ir, kāda ir ienākuma viņam reāli vai rīcība esošie ir, un ar tiem, no tiem izejot, viņš tad tā kā uz savu vērtības prizmu skatoties, viņš tad pērk vai nepērk. Ja? Nu, tā kā tu ievis tā kā sākumā teici. Bet, nu, mums ir jāsaprot, kad ir viena liela sistēma. Ja? Patērētāji, ražotāji, valsts pārvalde, zemnieciskā politika. Vieni lēmumi, tas, ja mēs kluļotāji pieņemsim lēmumus kā patērētāji, nebūsim izvērtējuši, nu tā kā nesapratīsim savu aktuālo vērtību, būsim kaut ko pārvērtējuši, būsim pa daudz iztērējuši kaut kādās precēs, kuras varbūt mums nemaz nav vajadzības. Tas ir viens, cietīsim mēs, tur teiksim mani bērni, tu mani tuvākie.
Ja uzņēmums pielaidīs kļūdas un, es nezinu, būs pieņēmis nepareizu lēmumu, samazinājis kvalitāti, izmaksas un vēl kaut ko zemu cenu kaut ko tur pārdevis, un rezultātā nevarēs tālāk attīstīties, viņam nebūs spējumi ko ieguldīt attīstībā, tad cietīs, nu cik ir mums ir mazie uzņēmumi pārstrāvi, ne, lielais vairums ir mazie uzņēmumi, vidējie 99,6%, es pareizi atceros. Tad līdz ar to, nu, kad tas nozīmē, nu, 250, nu, lielajā gadījumā cieši, ja? Nu, ne, ja uzņēmumi nevarēs. Ja valsts līmenī pieņem neadekvētus lēmumus. Jā, labi, paldies. Tā lūdzu, pēdējais, priekšpēdējais jautājums. Jā, man tāds pēdējais jautājums, kas beigās tur parādījā mūsdienas skolas, skola par to, ka viņi visas jā. Tās kategorijas. Tas arī nebija mans, ja jūs redzējāt, tas atsaucās. Jā, jā, un šī... tas ir tā mūsdienas skola. Tas tā kā jau vispār ir domāts mūsdienās, kas ir dažādos, dažādu ekonomisko skolu, bet tieši šodien. Jā, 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 no kāda? Šodien darbos, tā arī autori bija traktēs, viņi nebija skaidrojusi, pa kurus, teiksim, valsts ekonomistiem viņi vispār runā, bet par to, ka vispār mūsdien, arī pēdējos ekonomiskajos pētījumos, parādās uzsvars uz to, ka ir jāpērta visas šīs somas. Jā, nu, bet kādi konkrēti... Kas... Es jums stāstu, ka viņa nebija atšifrējusi. Es redzu parādījuši, es arī atsaucos, es jau tā godīgi. Rekordgrieģi panavas darbu atsaucos, un viņa bija traktējusi, ka mūsdienu skola bez tālākā un dziļākā paskaņā. Jā. Jā, labi, un es atvēršos pēdējo jautājumu uzdot. Tā, tad jūs šeit minējāt, ka cena ir kā neatkarīgais, mainīgais. Mm-hmm. Tā kā jūs tā franču skolas pozīcijās. Es nevis teiktu, ka tas arī nebija mans vietas. Valrās, bet jūs atsaucēties uz Māršalu, bet Māršalam cena nav neatkarīgais, mainīgais. Jūs te zinām, ka pieprasīt piedāvājumu funkcijas uz horizontālā sasliekot daudzumu nevis cenu. Jā, jā, bet tas nebija Māršals, tas bija atkal pašā sākumā, kur es saliku, man jāpaskatās precīzi, kas šito ir teicis, es tā uzreiz nebūtu. Nē, nu, bet jūs te zīmēju pieprasīt funkciju. Tas bija sākumā, kur es saliku šos viedokļus, kas ir dažādi autori darbos, kāpēc par cenu jārunā. Un viens no nosacījumiem bija, tā ir viena ideja, bet tas nav Māršals, tas noteikti nav Māršals. Nē, Māršals es arī, nē, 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 es jums tūlīt pateikšu, tas ir atpēršu datoru. Nā, es tās atsaucēju. Jā, bet tas nav Māršals. Tie ir vispār dažādi viedokļi. Tā ir redzēts, ka mēs tā pamatā valstā ir Māršals. Mēs taču visu zīmējam kūs. Mēs veidojām. Tātad jūs saprotiet, ka nu, cena veidojās konkrētajā vidē, konkrētajā sistēmā, konkrētajā tirgu. Un atkal ir virkne dažādi faktori. Jā, nu labi, paldies, kā redzētu.